Ierosme sarīkot izcilā fotogrāfa Ulda Brieža fotoizstādi pieder viņa dēlam Harijam. Viņu iedvesmojas kultūra telpas vide, kam sekojas piedāvājums veidot tēvu melnbalto darbu izstādi Brīnumam būt. Apaļās zālēs izvietoti 60 Latvijas kultūras personību portreti, kas tapuši laikā no 1966. Līdz 2010. Gadam. Viena no lielākām mākslām fotogrāfijā portretos atbrīvot to cilvēku, ar ko tu strādā. Un to man teica ļoti labi prāt. Daudz no šiem cilvēkiem ir arī viņam bijuši tūli draugi. Un tā, ja cilvēks strādājis vairāk kā pusgadsimtu savā rodā, tad, protams, viņš raudzis reizē ar šiem dižgariem, topot pats par tādu jau. Uldis Briedis bija ilgadējs laikraksta Diena fotogrāfs, kā fotoreportieri savulaik strādājis Liepājas avīzēs un laikrakstā Padomu jaunatni. Tieši ar Ulda Brieža vārdu saistās fotogrāfijas, kas tapušas Latvijai nozīmīgos pasākumos 20. Gadsimta otrajā pusē. Atlasīt darbus no teju 150 tūkstošiem Briežu fotogrāfiju ir bijis sarežģīti. Kā iedvesmi izvēlēja, bijis Katrīnas Pasternaks 80. Gadu beigās tapušais portrets. Mūsu kultūras dižgari ir tie, kur smelties spēku, jo, ja viņi izdzīvoja dažādos laikos, spēja saglabāt savu kodolu, tad tas ir stāsts par mūsu mīļās Latvijas pašlepnumu, pašpietiekamību, spēju izdzīvot. Un, ja viņi varēja, tad arī mums ir jāvar. Diemžēl Uldis Briedis izstādes atklāšanā veselības apstākļu dēļ nevarēs piedalīties, bet viņš aktīvi iesaistījās tās veidošanā. Galvenā lieta, ko es no teicu, iemācījies, tas ir būt brīvam, lai ko tu dari, vai tā ir radoša lieta, vai tas ir biznesa vai kas, vienmēr būt brīvam un būt mazliet citādākam nekā pārējā. Ja. Izstāde Brīvam būt kultūra telpā Ola Foundation, piesakoties iepriekš, būs skatām līdz jūnija nogalē. Līga Gaigala un Jānis Verdens, Latvijas televīzija.